Esmu Roberts Zīle, neesmu mainījis politiskās partijas, un kopš Latvijas pilsoņu kongresa ar domu biedriem esam spējuši apvienot līdzīgi domājušos nu jau teju 30 gadus. Politikā nevar uzticēties ātri uzceptām viena līdera partijām bez ideoloģijas un sarkanām līnijām. Tās nodos, pārveidosies vai apkaros viena otru, sējot latviešos šaubu asmas. Mēs esam dažādi savos uzskatos un simpātijās. Kāds lasa programmas, kāds komentārs, kāds pēc statistiku. Taču pirms šīm vēlēšanām šķiet katram no mums apzināti, tiek iesēts šaubu un neticības ēna. Aiz tās aizmirstam to, kas mūs vieno. Tā ir Latvijas valsts, kas ir atgūta no jūga un kurai šogad 100. Daudzu skaitina izteicieni, ka vidējā alga Latvijā aug, viss kļūst labāk, bet man personīgi nē. Un tad ir jautājums, vai jūs esat paskatījies pats sevī, atvēries pret pasauli un saprast, vai es esmu izdarījis un uzdevis sev jautājumu, vai es esmu izdarījis visu, kas ir manos spēkos, lai arī man būtu labāk kopā ar savu tautu un savu valsti. Nacionāla apvienība jau 4. Gadsimtu ir cīnījusies par latviešu valodu, kultūru, stipru NATO un pret Latvijas nonākšanu atpakaļ Kremļa nagos, pret Krievijas naudas varu Latvijas tautsaimniecībā un politikā, pret termiņu uzsniegšanas atļaujām un netīrās naudas atmazgāšanu. Nacionāla apvienība ir izpildījusi vairāk 80% no šīs 4 gadus solījumiem, kas nav bijis par spēkam, nevienam citam politiskam spēkam. Jā, arī mēs esam kļūdījušies un nekautrējamies to atzīt, bet Nacionāla apvienība nekad nenodos mūsu valsti Latviju. Es to redzu kā augošu Latviju gan drošības, gan ekonomiskajā, gan demografiskajās jomās, audzinot jaunos latviešus un sagaidot tos, kas atgriezīsies. 6. Oktobrī nešaubieties, dodieties uz 100 gadus vēlēšanām un izdariet pareizo izvēli par latvisku, drošu un augošu Latviju.